Thank you.
tik siks no pēda. Trīs dienas tu pudras ne paost nebūsi. Pamāte kā pūķis. Klaid man mierā! Tu tik esi pie visa vainīga. Kā es? Kā es? Kas te rauj jau no seg no gults? Kurš te taisīja ripas? Izjauc mums rotaļu. Ko es runāšu ar tavu strīdoļu? Pats es strīdoļu. Rakšu raudas kodus un pīpli uzcelšu.
Rakšu raudas kodus un pilni uzcelšu, bet tevi grotai pilni iekšā neņemšu. Pagaid, pagaid. Nebija tik ar prātu, drošu prātu.
Thank you.
Dievu tu visādi kungi, Dievu brīnu, lielu un mazu, Dievu un drasmu. Reglas tik augstas un smuidras, tūmas, kā kad gribētu vārties. Man nekā nesakaļ, es nekā sliktu neesmu darījis. Bet kur tad visi putni palikuši? Papa, vai atsaucies? Čiu-čiu-čiu! Drīk! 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 Kā? Drīk! Čiu! Vai? Kukū! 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 Lap, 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 lap. Dzenis! Dzenī, dzenī! Skrīz laukmā! Sēkliņu pameklēties! Vēderiņu pielasīties! Visi putni koši dzirdi, dzenis vienai dziedā. Kādu jodu tas dziedās, prāvali vienvērnerā. Thank you.
esmu bagāts vīrs. Nu man ir sprungulīts un stabulīts. Negribēs, ko vēl vairāk negribēs.
te meklē? Naktsmājas, lūdzu. Nav nekād naktsmē. Ara, ara! Mainā priekš tiedā mērķiem. Klausēties kādas lietas un vētra. Iet, iet, iet! Nu tādien, ko padarīt? Padarīt, padarīt. Nu labi. Tur apsargā durvis. Man tā kā miegs nāk. Es jau tā sargāju 4 naktas. Diezin, kas tagad ālēs po pasauli. Sauc, iet, tik liec, nav vairs drošības pasaulē. Bet tu, astu man nepiemiec, nedomā, ka nezināšu. Uliņem līdzi un dzēs ārā. Nedomā, te ložņāt apkārtnes piegot. Es gan nelūdzu pasēšu. Tu man atstās tumsā. Priekš šķērkāšanas ūpils nevajag. Klau, jums nav kāds salu maišals, kur pagulēties? Salu maišals? Vesels mājas salu! Tu laikam esi ņaks! Vai tik daudz ir pa visam pasaulē? Mums mājās ir 10 salmu! Kungam 7, man 3! Ai, ai! Iet gan te plāni! Kas tur? Ar varbūt kāds nabadziņš, kas meklē nākas mājas? Iešu attaisīt. Vai, vai, atpestī, atpestī! Vai, atpestī!
Kur tad tu tā klejotās? Eju laimi meklē! Tad nu nāk, Fulī. Es paņemšu cepuri.